Re, viss ēters ir te! Un turpinās kandidātu sarakstu iesniegšana rudenī gaidāmajām vēlēšanām. Jau 8 partijas ir gatavas vēlētājiem atrādīt savu piedāvājumu. 2 no sarakstiem iesniegti šodien un 1 no tiem apvienotais saraksts. Tajā par vēlētāju balsīm kopā cīnīsies Zaļzemniekus pamatusīs Zaļā partija, Latvijas reģiona apvienība un Liepājas partija, premjera amatam virzot uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Viņš pats gan lēmis cauri vēlētāju sietam nedoties. Vairāk stāst Madara Līcīte. 3 partiju – Latvijas zaļās partijas, Latvijas reģiona apvienības un Liepājas partijas biedri – startē no 1 apvienotā saraksta. Apvienības līderis Rīgā ir Saeimas deputāts Didzis Šmits, vicemē 1. Numurs Rīgas vicemēram Edvardam Smiltēnam. Šī ir komanda, kas spēja risināt vislielākos izaicinājumus, kas šobrīd ir priekšā Latvijai jau sākot no rudens. Jau faktiski šobrīd. Otrs – šis saraksts. Un es tiešām esmu lepns, ka mums to izdevās izdarīt, pārstāv pilnīgi visu Latviju. Katru novadu, katru pilsētu. Apvienības prioritāte ir droša, efektīva valsts pārvalde un augoša zaļa ekonomika. Nepieciešamības gadījumā kandidāti programmā iesaka rīkoties kā Vatikānā vēlot pāvestu. Kamēr nav pieņemts lēmums, no telpas neviens ārā nenāk. Šobrīd tas ir ļoti, ļoti svarīgi, lai būtu šie profesionāļi iesaisti, kas man šobrīd dod to pārliecību par to, ka ieklausoties un varbūt veidojot līdzīgi, kā tas varbūt ir daudzās citās valstīs, kā piemēram var pieminēt arī Somiju, kur uzņēmēji, kas rūpējās par savas valsts drošību, nāk ar priekšlikumiem pie valsts vadības, un valsts vadība ieklausās viņos. Partijas sarakstu līderi Latgalē bijušais Saeimas deputāts Juris Viļums, Kurzemē ekspremjers Māris Pečinskis, Zemgalē Saeimas deputāts Edgars Tavars. Kandidātu vidū vairāk uzņēmēji, kultūras darbinieki un pašvaldību deputāti. Mūsu sarakstā ir cienījami cilvēki, kuri sevi jau ir pierādījuši. Un arī mēs noteikti nebūsim populistiski. Mēs runāsim par reāliem darbiem, reālām lietām, tām, kas cilvēkiem rūp un ir nepieciešamas. Apvienotā saraksta premjera amata kandidāts ir uzņēmējs un arhitekts Uldis Pīlēns, kurš pats vēlēšanās nekandidē. No apvienotā saraksta vēlēšanām pieteikti 115 kandidāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.